tā skaitā par vēlēšanām tās tuvojas trājiem soļiem, to redzēt pēc izteikumiem medijos. Un kā vienmēr pēc vēlēšanām atkal kāds ir sakārojis pārkārtot ostu jautājumu un uzrodas ar vien jaunu ekspertu. Lielās Latvijas ostas esot jānodot valsts pārvaldībā, tā domā ekonomis gads eglītas. Nepazīstu tādu. Jā. Tādu ekonomisti ir kā sunim blusu. Tieši tā. Jā. Un te jau bija zeltaristi, kas te neiepazīstoties. Vajag izlasīt viņiem likumu par ostām, par attiecīgām brīvajām ekonomiskām zonām vai brīvostām. Ja? Vajag iepazīties ar Beniluksa valstu un citu valstu pieredzi un tad sākt virināt muti. Pirmkārt, Ventspils, pieksim, brīvosta, ir atvasināta publiska persona. Atvasināta publiska persona. Lai viņš iepazīstas, ko nozīmē atvasināta publiska persona. Ja grib pārvaldīt valsti, tas ir jāzina. Ja grib cept vienkārši pankūkas vakarā, tad to var nezināt. Tālāk. Brīvosta pārvaldi vada pārvaldnieks. Bet atsevišķos jautājumos, viņam vajadzīgs ir brīvostas valdes akcepts. Tad ir līgumi virs zināmām summām, bet viņš ir tas, kas piedāvā, un nevis otrādi. Viņš ir tas, kas saka, to un to jāslēdz līgumus, bet summa ir virs 50 tūkstošiem eiro, es nevaru slēgt, lūdzu man atļaujiet. Viss. Tad valde saka, ok. Viņš sastāda budžetu, viņš slēdz līgumus, strādā ar komersantiem un tā tālāk. Brīvosta valde, 4 cilvēki, ko deleģē dome, un 4, ko deleģē 4 ministri. Līdz ar to arī tajā valdē, tur ir attiecīga pārstāvība. Nākošais jautājums. A kas pašvaldība, tā nav valsts? A kas tas ir privāts kantoris? Vajag iepazīties ar Latvijas satversmi, ar Eiropas pašvaldību hartu, un vēl citiem dokumentiem. Jā. Protams, arī Ventspils pilsētas doma ir atvasināta publiska persona. Bez tam citu ministri arī tāda pati, ja kas. Nu tā, tā kā man liekas, šis modelis kāds ir Latvijā, un viņš darbojas nu, jau 25 gadus, mēs viņu paņēmām savā laikā, kā, un es biju arī starp tiem, kas to jautājumu, nu, teiksim, piedāvāja, un tas ir ļoti tūs Beniluksa valstu varianta, Rotterdamas varianta. Toreiz mēs no viņiem mācījāmies. Mēs paskatījāmies Franciju, paskatījāmies Beniluksa valsts, paskatījāmies Amerikas Savienotās valstis un daudz citas, un beigās šī izvēle bija tāda. Un katri šitie te neobolševiki, kas nāk pie varas, un kas, tā teikt, ar zlozungu lamatņi strojiķ, tad salauz nav būvēt, nav radīt no jauna. Viņi nāk ar taisnību, ar viens no uzbrukuma virzieniem ir brīvās ekonomiskās zonas. Tas nekas jauns nav. Katrs, kas nāca, viņi nāca ar kaut kādām idejām. Repša nāca un visi pārējie. Un pēc tam, kad tie viņu pašu cilvēki iepazinās ar faktisko stāvokli, nu, paldies Dievam, tur vienmēr atradās kāds, kas teica, nu, laikam tā tomēr nav.